A ko tad tīģeris? Tā ir savu streamam. Tā kaut ko skatās. Kā tev vispār tīģeri iet sen nav runāts? Labi vakar, laikam runājām. Man liekas, cenu, ka te admins neuzarbojas, pēc man baigi daudz kipojās ārā. Nu, karoči. Dinārs kaut kur aizvālē. Nekur tā. Man ir... Dinār, pagaidi. Man tā krabiņa. Es nekur neskriešu. Es tāpat tev pagaidīšu. Tu vari iebraukt tajā firmā, kur tu tagad brauksi aplim. Sēv plānā. Jep. Tas pa labi firma. Es paņēmu DAF, viņš man baigi nevilks, nu tā kā ātri, bet nu... Uj, es pabraucu. Aizskritījos uz speedometru, bre. Ko tu aizskatījies? Speedometrā. Pabraucu garām savam ceļam. Tā, tagad ar spoguļiem nopirkosimies, stop. Fuh. Tas būs viegli vai grūti. Laikam par daudz gāzu uzdzīvi. Aš čībi jau laikam. Neko es nespratu, kā es tu kapojos, drei. Ā, nē. Ko? Nav man laika. Nav man laika. Dinārie, kas man dūls? Labi. Es te kas man dūls? Es esmu septiņas kravas aizvedis. Vakardiem vispār bija pizdēt. Un tā kopumā esmu aizvedis 18 plus no tevīm vēl gūdi, kopā ir 25 kraus jau aizvastas. Pagadinā neko nebrauc ātri, aiziešu ūdenim pakaļ. Un davai, davai. Bļaģi, es Marekam iedošu pa dirsu. Marek stāv. Braukājot pa 110, bļaģi, pizdec. Bišku priekšā. Romčiks man vēl mēģina tagad dadzīt. Kas tur ir? Ot, apskaties, Romčiks mani mēģina dadzīt. Es esmu pagaidām otrajā vietā. No 110 krāvām. Ko tā Mārtiņš visu laiku dara? Jobans tu kombat. Viņš ir multiplayerī spēlē, bet tādā vietā, kur nav daudz playeri. Jā, bet viņš jau skaiti, viņam jau skaitās, ka viņš arī ATS, un tāpēc jau viņš pagaidā man ir priekšā. Tas reku jauniņai skat noslīdēja lejā. Ā, tāpēc, ka tu viņu nosteidzi. Es esmu ceturtajā vietā, bet es centīšos Mārtiņu nosteigt. Nu, Mārtiņu jau vajadzētu dadzīt. Viņš tagad atkal iegāja ETS-ā. Davai, braucam. Bļaģi.
O, mūsu kompānija trešajā vietā. O, jā, tu jau brauc ar oh, fuck. Dzinējs augsts, pohu. Pārraušu trosu sev. Motoram. Ceļu johaidi 30 playeri, otrajā serverī. Nebrauc tajā joslā, tad divi stāv. Visi redz, redz. Oh! A kas pa ID? Mani gaidīja? 1952. Mani gaidīja, jā? Jā. Es nesaprotu, viņam bija čīti vai kas ar viņu. Huj viņi zina, bet viņš jau man ir iekšā viss. Viņš dabūs ban. Jā, bija normāli, es braucu un viņš pēkšņi man pasāna. Viņš tagad tev visakos. Jā, viņš man tagad rītīgi pakaļā turās. Ja man ielogos, mani pakaļā dinās. Viņš man zem zemes paraks, mani 90. Es labāk uztaisīšu šitien autosēju. Ej, klausies, brauks man pa brīšku pa priekšu. Es tev paskaidrošu maršrutu. Ā, viņa aizbrauc. Bļeļ. Kas tas tāds vēl? A, viņš domāja, ka es nefilmēju. Es jau viņu noraportoju, kā viņa pizdā ir. Uzmanies dināt apguns. Jā, jā, jā. Volvo. Bez kravas? Jā. Vēl viens skānis. Uzmanies ar sevim. Man pat dafam, čipa, uzmanība apklausa tā paneļa uzrakstīts. Man problēma tāda, ka man tur nav ceļa tālāk. Ā, nē, kaut kas ir, bet man rāda, čipa, apmest tā. Vecīt, nē, tev te jābūt. Nedzen ogu, ja? Taisni, Večukiņ. Nē, man sākumā izskatīja. Taisni, mēs līdz Kaselējam, pēc tam uz Amsterdam. Viņš kārtība, viņš kārtība, vienkārši man rādīja, čipa apmest šitam apkārt, nu, tiltam apmest apkārt un neielādējās tālāk tā map. Tu varētu birku piedot gāzīti.
Es nevaru, man 90. Nu, man ir 80, tu vari piedot, gazīt. Tāpēc jau es arī neskrienu. Ui! Kas tu ir? Redz, ko Pepsi ceru? Un man visu laiku rāja uz augšu. Uzmanījies, aiz manīm tūlīt iesgarām kaut kāds šoks. Es nevaru redzēt. Idio! Kas tur bija? Viņa ir čalas tāds brauc, viņš gribēja man pakaļā laikam ieskaidrot, man tieši ielūkoja, un viņš šeit pakaļā vēl izrabījās. Mašīna. Es redzēju tikai spogulī, kā viņš atlaica pret mani. Idiot. Es varēju redzēt, ka viņš ritīgi skrēja, gribēja man pakaļā, vienkārši man tieši ielūkoja, viņš vienkārši pļungs un izrabījās. Pīzdā, kroč, aaaaaa! Labi, ka Dauphin labas brēmes. Tagad pa labi būs? Nē, taisni līdz kasalē. Tā dzen man garām. Es metīšu ātrumu no spied virsu, es nometīšu ātrumu, ja kā spēkšu. Jau, pagaidi, priekšā Propčenskis. Es pat nevaru tev apsteigt. Man dien, oh shit. Davai, tagad uzspied, cik vari virsū no tā mazā. Aizies man garā. Spiež jau, cik vien varu. Davai, lido garām. Neko neprasi, brauc tikai taisni. Es lagoju, jo kāds varēs redzēt. Tikko bija viens lags, bet tas ir sīkums. Izslēdz gaismu sārā, ieslēdz tikai gabarītus. Uzmanies pretīm Škoda. Jā, ja tu gribi, lai tev mazāk lagoja, izslēdz tagus ar F11. Mazāk lagu būs. Negribu pamēģināt tā kā skānis man pie pašu pakaļas piebrāt. Oi, nē. Nē, paldies, kungs. Pretīm uzmanies. Nerēdzu.
Pa to es gan ielikšu reportu, man pohuj, bre. Tu pats redzēji, ne? Es viņam neko nešķērsu. Jā. Viņš vienkārši smoki bams pam pret sānu. Uzmanies tavu malā. Jā, biežu. Italiano. Es tev teicu, tagus izslēdz ārā. Es jau izslēdzu. Ir mazāk? Jā. Nu taču. Nē. Blē, tu beidz man dirst. Es nezinu, vai ir mazāk, ka nē, bet nu tipa tāpat jā. Nu, es no attāla man braucu, nu ir tagad, jā, tagad ir. Nē, tā jau pohuj. Jā, kad iebrauc. Man pofi. Kad iebrauc. Braut, pagriezīsies pa labi, iebrauks, brauks hotelī. Hotelī mēs arī satiksimies, lai tev neiznes cauri. Ok, bet tev divas gudiem visu. Dināra. Ielago, jā. Redzēji, kā viņi ielago? Jā. Man mape bija tukša. Čipa, es braucu un pagriežos, man apstājās un mape bija lādējās. Čipa, tukša bija mape. Bet caurspīdīgs. O, 6 stundas jābrauc līdz. Te jaunas sienas uztaisītas. Labs. Jā! Jā! Čalis dabūja banānu. Laikam. Kurš? Tas. Viņš vēl kaut ko padrizēja. Kā tu to zini? Nu, man websaitā atnāca. Tikko. Siroga saka, neizskata reportas. Lūdzu, bre. Pēc kāds izskatīja. Nu, vot. Man uzrakstīja tanks, blablabla, un tādā garā. Man jātais sinkronizācija, man nav nekā. Es pat no Dortmundas skatījos. Uztaisīšu. Sinkro laikam. Man uz Amsterdam. Vai paimt uz Amsterdam.
sīkais cūlis. Tas bija Sergejs, ne jau es. Labi, labi, tad nē. O, čoks ar diviem atkal traileriem. Nu, tagad skaties un mācies. BBC, skatos, tu, kur tu stāvi. Viņš tūlī brauc ārā. Ā, un Orbits arī paņēma. Nepaņēma divas. Bļa, paņēmi. Nu. Nu. Gaismas strādā. Tu davai brauc ārā, sīkais. Galvenais, uz kuru pusi jābrauc ārā? Pa labi! Pa labi! Un tad pie Luxemburga pakaļ reisi. Tad es tev apdzīšu, pārādīšu. Ej, sarkans, es bremzēju. Vai braukti sarkanā, braukši sarkanā. Tu tik dūdini tos 90, to panākšu. O, kur tu reisi greizi? Tā tur nevarēja iebraukt, bet ka tur viens pērtaks. Ar lielu pincīti atstāja savu pincīti. Es uz 90 lidoju, es nezinu, vai tu panāks. Man bļa 110 ir večuka, tā kā panākšu.
Tur viens gulēja, savu sapņu, savu sapņoju jau. Jā. Blēj, viņš brauc priekšā vai blēj? Udi! Es pīst garām. Tu ielagojies, suka, blēj! Piebremzē! Piebremzē, nāku! Jā. Nē, bremzē, nāku, bremzē, te esi šķērsā. Te ir šķērsām, jop, cik nezinu. Nu, what the fuck? Čuvaks pa kalniem, pof. Uuu, kas tur pa sastrēgumu, jāma. Brauc garām, pof. Pohuj, bļaļ! Tāds smuks sastrēgums man patīk. Jā, man vēl būs video jāiemet. Man liekas tu tāds piebremzē. Nē, brauc savā. Nē, bremzē! Aha, labi, ka man brems nostrādāja. Neizsāva to korķāra. Bet tā, kad tu man apsteidz, es saku, ja kāds piebrauks, man pie pakaļs viņu iemihinā. Tā kā es rogā savu traileru būtu iedevis pa galvu. Es arī iedevu pa galvu tam skānim. Pa pretējā pusi uzmanies. Man dēļ viņa ātrums bija jāsamazina pidarāsās. Ā, arī dabūjā šito te uzrakstu. Mēs tā šodien ar Sergeju dolēmām. Ej, te kuriets. Mēs tev vēl vūdi spriežam pa krāsām. Šitāds pats krāsojams, jā. Tikai vienīgais mēs... Oranžā krāsā mašīna, pagaidi. Mēs jau dabūju vairāk stilus oranžā krāsā, tāpēc... Es oranžā, melnā un baltā domāju. Nē, mēs redzu multiplayerā. Nu... Ieņem video, jo... Kroč, pēc šodien Sergijam gāja strīps. Kroč, var mašīnu visu oranžu. Un tās pašas vītras uztaisīt baltā krāsā. Ko tu pa tādu saki? Normāli būtu. Nu, tāpēc, ka tieši sakrīt viss krāsas, ar ko vajag. Viss tieši kā konkrēti sakrīt. Tu tik nepazaudēji mani, es braucu 70. Tagad tu griezi augšā, tev traileris aizmigrējis, aizgāja otrādi. Es sapratu. Kroču, te nebrauks augšā, mēs braucam atpakaļ tāpat, kā mēs braucām. Tikai tagad izlien ārā Osnabruka. Uzmanies ap gonsulību, vai arī padomājies. Labi, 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 labi. Nu pats skaties, ja viņš pielīdīs pat tu, pizdā būs.
Vēl viens, jobani rot no abām pusēm, joptai. Uzmanība, uzmanība, tagad būs dimbā, bļaģi. Aaaaaa, dirsā, bļaģi. Dimbā, nahuj. Šitie tu līdz salgsies. Arī uz gonkām aizgāja. To gadījumā soļķi nevajag? Nē, man ir pilna bāka. Nu, gandrīz kā pilna bāka. Nu, tas normāli. Bļaģi, jāpaskatās, cik es ar mērs esmu nobraucis. Un cik tagad ar tafu. Ajā, šitā vieta nav, kur es tev ziemā... Nē, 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 tas bija apakar, tur. Es tev pakaļā paņēmu. Aizlidinē. Tos tev aizlidināju, tā kā tīģeri vienkārši pagājies. Pagaļ, tev arī saule spīd tāda? Man ir tas vasaras punkts. Te tu varētu pats aka uzspies grīdā, nekur nepazudīs, braukt pa priekšu. Un ķerstīt ar tavus slagus, blin. Nu, davai, uzdod virsū, kas ir? Es jau uzdevu 90 tagad tikai. Nu, tad vien tajā joslā es nobremzēšu bišu. Šitā te divas reizes atsaka paldies par to, ka palaida. Man tagad nelago. Ja mēs būtu braukuši pa nāvinieku, mēs jau principā varējām braukt pa nāvinieku. Jo tur vajadzētu būt mazas cilvēkiem, bet servers bija pārgruzīts. Tagad jau var pirmajā serverī aizgāju. Nu, kur tālāk? Ā, Amsterdam. Taisnī. Taiti tikai. Taiti. Un būs... Es jau redzu ceļa Amsterdam priekšā. Nē, tagad to būs Groningena priekšā, večuki. Tad aiz Groningenas, kā mēs braucām uz šeieni, kā mēs braucām uz Osnabruku. Pēc tam būs Kaseli. Tagad vispār forši.
Tev gan kilometrāža uzšāvās gaisā, tagad man uzšāvsies vēl gaisā. Vienīgais... Jā, es vairāk esmu krauzējis vidus... ...pa dienu. Nu... Nu labi, nu bļaiņ... Groningen, Amsterdama, Groningen, Amsterdam, Groningen, Amsterdam, Groningen, Amsterdam. Tā visu laiku tas maršruts man te bija. Vienu brīdi man bija doma... Groningen, Osnabruk, Groningen, Osnabruk. Bišku pagaidām, nē, bet varbūt rītā. Man jau no rīta vēl Sergejs zvanīs, viņš grib man iedot vienu kameru, lai es viņam salībēju. Jāj. Ričukam? Jep. Es aizvedu servis, jo man robots saplīst, čipa aizmugrēm ātrumam pārmet pāri. Čipa brauc un ieliek pašā pirmajā, man tur spieķos ieķērās un tas robots viss aizgāja apkārt. Uti, man tagad ir jautājums. Man Veļuks 3 gadi kalpo. Viņš pagājušajā gadā, bļaid, 3 reizes apkopē bija. Nomainīja bremzu klūčus, nomainīja man, bļaid, ķēdi. Man arī to pašu darīs. Bremžu klūčus pa 3 eiro. Man piedāvāja pa 6 eiro, kur ir mīksta, bet viņi ātri nodilst. A pa 3 eiro viņi ir cietie, kuri lēni dilst. Jā, bet pagaidi. Ir vēl tādi tie krāsainie. Tos es labāk iesaku nekād. Tāpēc, ka viņš ātrāk diskus apisīs, tas ir priekš sporta veļukiem. Tiem nu, jā, te pohuj. Bļeģ. Es jau tikai tagad pa mežu braukā, es negribu pat braukt nekādā veikalā un tam līdzīgi, dar tā vīrusa. Vār, te ir veikalo, te dezinfekcijas līdzekļi, tur pat cimdīt. Tā blin, ko tur var baidīties? Kā būs, tā būs. Jo vakardien Facebookā bija ielikts 16 gadus vecs kuķis aizgājis. Jauns, labi, jauns. 16 gadi, kuķis aizgājis. Uzmanies ceļu remonts. Pohuj, nebremzē, brauc. Ielikšu kruīznieku apnika jau gāzes piest. Turēt kājas gāzi. Es pilnībā nesaprotu, tagad būs pa labi jāgriežas. Nē. Ai, zero good ears. Uzreiz, bļēķ, jā. Jā. Pa labi, kreis. Darova! Jais kanali, vanali, kanali, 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 kanali.
Макаромс, ты слышишь меня? Да, слышу. Ты лагаешь, малыш. Я не лагаю. Сми газу, сми с газу, сми с газу, сми с газу. Меня зимний мод. Криков. Меня зимний мод, извини. А что мне делаешь тебе зимним? А мне зимая мод. Кукурузник зимний мод. Сам ты ку-ку-ку-ку. Нет там кукуруза в багажнике. Надо? Давай жми газу. Не ругайся. Жми газу. Спасибо. Мне пососи. 19 миллиграмм. Ну да-да. Водка, водка. Кальяна водка. Оба-на, оба-на, водка есть, водка есть. Tā nebija, es nebijos. Es zinu. Man laikam tīģerim būs jānoņem rolis nost uz kādu laiku. Kāpēc? Ja viņš nepasaka, kad iet gulēt. Vai ies kaut kur. Tā jau Jānim 20 es noņēmu. Labi, Jānim 23.
benzīna tanku nevajag? Nē, mēs tūlīt jau būsim klāt. Es tad uzpildīšos. Tev ir reālitisks degvielu patēriņš? Nop, man viņš ir atslēgts. A tev? Nop. Ja tu viņu ieslēgs, pēc tam paskaties. Kā būs pīzdā, bļēģi, lielāks patēriņš. Tagad gan esi prātīgs. Pīzdā, es netiek augšā. Bļāj. Es domāju, tagad pēdējo krauvā izdīšu un tad viss. Nē, nē, man jau tagad ir viss, večuk. Ā, tu tagad arī beigs? Jā, es līdz garāžai braukšu. Nu, es arī. Līdz garāžai un līdz garāžai dokumentus aizdīšu un jā. Juhu!
blēd. Kā nepaveicās. Bamperi norāvu tev. Aizmugurēju. You have left the city.